Bet vai šiem cilvēkiem dot papildu laiku valodu iemācīties? To rosina iekšlietu ministri un par to lems deputāti. Ja šīs dienas diskusijas atbildīgajā komisijā uzlūkojamas par piemēru likumprojekta tālākai virzībai, tad prognozējums, ka parlamentā ies karsti. Turpina Vita Anstrete. Ar valodas pārbaužu rezultātiem valsts izglītības satura centra vadītāji šodien iepazīstināja arī Saeimas aizsardzības komisijas deputātus. Viņu darba kārtībā šodien bija jautājums par rosinātajiem grozījumiem imigrācijas likumā, kas Krievijas pilsoņiem ļautu pieteikties uzturēšanās atļaujai uz 2 gadiem, ja viņi līdz šim izrādījuši interesi par valsts valodas pārbaudi vai to nav kārtojuši attaisnojošu iemeslu dēļ. Šiem likuma grozījumiem un arī anotācijai, kurā skaidrots, kādēļ tie vajadzīgi, Saeimas darba kārtībā būtu jānonāk jau šajā ceturtdienā. Tā šodien lēma atbildīgās Saeimas komisijas deputātu vairākums. Kurš par? 1, 2, cik mēs esam? 4, 7, 8 par. Kurš pret? 2 pret. Atturās nav. Vairums deputātu balsoja par to, ka Saeimai jāskata piedāvātie grozījumi, turklāt steidzamības kārtā. Pret balsoja 2 deputāti no Nacionālās apvienības. Mēs kopumā uzskatām, ka jau šobrīd likums ir, viņš ir labs un kvalitatīvs, to arī ir pateikuši vairāki starptautisko tiesību eksperti, un faktiski šobrīd ir runa par konsekventu likumu ievērošanu. Arī Saeimā frakcija varētu balsot pret? Domāju, ka jā. Mums vēl nav bijusi frakcijas sēde par šo jautājumu, bet noteikti es domāju, ka tur būs tā pozīcija tāda. Kavēties nedrīkst, jo jau pašlaik daļai Krievijas pilsoņu uzturēšanās atļaujas kļuvušas nederīgas, un Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde gaida turpmākus norādījumus. Jābūt skaidrībai, norāda komisijas priekšsēdis. Ko tad rakstīt tajā vēstulē? Tas jau ir tas viens no, man liekas, tas bija tas, kas bija pieņemts šai 22. augusta ministra kabineta sēdē. Tā ir tā, tā koncepcija, ko tad arī saprast, kā rīkoties. To rakstīt nevis, ka jums ir jāpamet, bet ka jums ir iespēja apņemties, iemācīties. Ja mēs šādus likumus grozījumus pieņemam, tas ir tas, protams. Tie, kas neko nebūs darījuši, tie saņems arī tādu vēstuli, kā jūs tikko arī minēju. Balsojums Saeimā notiks 2 lasījumos un sagaidāms, ka uz 2. lasījumu tiks iesniegti priekšlikumi, kas vēl varētu mainīt grozījumu galīgo redakciju. Vita Anstrete, Olavs Peršavicis, Latvijas televīzija.